Yo. Muszę patrolować tyłę. Nie, nie jest tego. Close. I tatko. Ale jeśli ty za ty nie wzrokiem. Okay. Dan is het best wel wat zoals toch dat eerste matrix. JP punt matrix. Is door patrolatie wax. Tā nekas nebūtu mēs sīlā. Ties nekārši purši to paspēlē. Bet tu par mikrofonu varēši parunāt. Valoja riktīgi. Viņš pagāja 5 metrus un parādies. Man te muļķi ir prom. Hei jau. Hei jau. Nē, viņš nebija. Tas ir tik tāds. Pēc visi izi pīdi. Tur skrien tā, ka tādi muļi. Headshot! Easy. Easy. Nothing special. Done. I got this in two. Turn the cannibals. Oh fuck. Yeah, I was my third grenade. Pistol and shit. Die, knock, knock, knock. Давай, давай, давай. Пс, пс, прыгай. Фак. Думаю, вино-то пофиг. Да, цвета сэрри. Она, как говорится, на зенджаус. Про патрулет. Viņš teika kaut kāds un vasarni un tas pēlē. Tā jāpatrolēt. Hei jo! Hei! Hei jo! Ei! Ei! Do somebody know how to go through? Par kaut ko širī? Skaidrs viņi būtu, bet nezinu, kas ir gājas ceļus. Ok. Tā. Es te pasūnīju mūs taisīt.
kas uzstāt. Pīdžets, ko apgādās nekārši. Visūdīgi bloki var būt. Ja varēs, mums taisīs paras filtrīt. Pīdžets, tikai varēs. Strafe. Shut the fuck up! Как он маш хапе, давай. На. Кака. А, вот. Какой шире. Цвинша, не? Йоп. Что вэм, типа, когда распаунат тебя с панием. Эй, shut the fuck up! Holy shit. Да, давай. Nekas. Šlubie muļķi, nu! Hē! Ko, uztaisam par filtri? The fuck is this map? Divu. Četrs blokus vajag. Fuck! Man blokus iekās. Nē, tā es esmu sektīva, tāpat viņi bot nemāk tik iekš. Tu vajag zemāk, īstenībā. Vai tas ir parāsi? Ok, būs normāli, who cares? Es atkal viekās bloku, nu what? Fuck. Is this shit? Es divas blokus jau viekās. Nevienau. Ok, man ir gatavs, man liek tagad. Nu, paņemsim šito bloku, kērts. Nē, tas ir sūdi, vajag šito bloku. Un šitā. Man kā es tagad māju uzsauk šito fucking bloku, vai es nav. Mēram šitiem tad uztaisīt māju. Šitie. Nu, ja tas baigi liela arī. Šitā. The fuck? Ja kur ir māja? Var viņa var tikt iekš? Ā, nevar. Vajag šitā. Un šitā te. Vai netiek te klāt. Paņemsim šito bloku pīliks. He, ir! Wow! The fuck? O! Shit, cerams, ka man netrāpīs. Tad tā pastāvēšu tupus. Paņemam mašīnu gan. Fuck. What the fuck is this? Nē, tad man netiksim kaut kāds nespēj. Hei, jo!
Tapojam viņus. Hei. Kom. Come on, kom. Headshot apaņē burstot. He need help? No. Tā, kas te... Vai jau kāda cita servīti pačo? Yeah. Hit it. It's coming up because the dust is flying. The dust. Fuck the dust. Besara. Oh yeah. So, MK is live. No, not is live, but no, my gosh. On the castle box. Wow. Bišno, bet oj. Abi spēlēšu normāli. Uši! Tā vienkārši notakos. Ir! Čiliņa! A, kā! Fuck. Cik te jākā lodas? Tikpat! Ko? Tā vajag bišķi nobrustu. Wow, viss jau nomir. Kā tik ātri? M-ku. Labi, kā? What the fuck? Oh, yeah. Ar ko es daru? Pīsķēts, kas tu... Kaut kā normāls komandas nevar sadabu. Nav jau hukēr. Jās visi mirst. Pau, noteikti rājumi, jo es tur visu laiku headā visiem rāju baigi. Pavo jāims, jā. Nā, jā, forš. Paņem ar āj. Tāds nekārši nedarbojās. Oh! Tur sienu hēdā? Okei. Apsaikam, beigšu šitien vidīgi. Paldies, ka skatījāties. Like, subscribe. You know.